Re, viss ēters ir te. Also am Anfang stand eine Suche, eine ganz private Suche. Und am Ende habe ich hier in diesem Land meine Liebe gefunden. Skaļīgā valodā. Latvijā man ir dzimene. Otra dzimtene. Zaļā vide. Kā pasakā. Lielas iespējas. Mērķis. Dzimtas. Auglīga zeme. Palāki zirni. Ritenis. Mies. Leģendas. Sniegs. Progress. Dzimšanas diena. Tīrs ūdens. Vējš. Sveiks piens. Latvijā man ir kārtība. Veselība. Dejojoši cilvēki. Zvaigunes. Plašums. Jauna dzīve. Lapuskaņa. Latvijā man ir durvis. Paradoksu zemi. Augustums. Brīnums. Vēstre. Rudens. Latvijā man ir mans dārs. Man Latvijā ir lāčplēsis. Puķes. Latviešu kino. Gaisma. Dusmīga jūra. Tīrs gaiss. Latvijā man ir spēks. Ja. Zemblēdus makškerēšana. Strazdu dziesmas. Zilās tepesis. Rāža. Mešinīgi austrumi. Katu peļ. Gaislība. Neapdzīvotās pludmales. Peldēšana. Neatkarība. Latvija ir mana nākotnē.